Pieliekot ļoti liels pūles, nekādu izmaiņu, tas cerēto izmaiņu tas nedeva. Ir pagājuši precīzi 3 mēneši, kopš piepildījās mans sens kārotais sapnis, un es piedalījos akcijā sen kārotā plastiskā operācija. Esmu neizsakām priecīga un gandarīta par šo iespēju, kad izvēlējās tieši mani, un es piepildīju savu sen kāroto sapni. Sapns bija ļoti milzīgs, jau daudz gadu garumā, un viņš piepildījās ar lieliskiem rezultātiem, kādus pat es nevarēju nosapņot, un kādi pat rezultāts ir brīnišķīgāks, nekā es biju iedomājusies. Milzīgs paldies burvīgiem dakteriem Naunai Tomaševai un Haraldam Adovičam. Viņi ir fantastiski plastikas ķirurgi, ieteiktu griezties jebkuram, kuram ir vēlme pēc jaunām pārvērtībām, pēc savu sapņu piepildījumu. Tāpat arī visa šis mikroķirurģijas centrs ir fantastisks, darbinieki un apkalpojušā personāla ir ļoti jauki. Attieksme bija fantastiska, tādu attieksmi nebija sen piedzīvojis tieši personīgi pret sevi, tieši pēc operācijas. Tagad var jāsāk domāt par jaunu garderobu, jo, diemžēl vai par laimi, iepriekšējā garderobe ir tāda, kas uz 50% ir vairs neder. Tas nes tādu laimes un gandarījumu sajūtu. Protams, ir daudz, daudz komplimenti, ir daudz cilvēku, kas to pamana. Visvairāk, protams, priecājās man ģimene, kas zina, kāds, cik liels tas bija mans sapnis un ko man tas devis šis sapņu piepildījums. Un kāda man ir tā sava jaunā es atrašana, un pilnīgi cits cilvēks. Liekās tāda maza, bet tomēr liela operācija var tik daudz izmainīt dzīvi un dot tik daudz dzīves prieku, tik daudz pārmaiņas dzīvē. Ieteiktu pilnīgi visām sievietēm, kam tas ir aktuāli, kam tā ir problēma. Ieteikt visām par to padomāt un piepildīt savu sapni un īstenot darīt visu, lai tas sapnis piepildās. Vajag tikai ļoti, ļoti cerēt un noteikti piepildīsies.